no stress. Ah, essas horas, Rings, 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 Rings. Ah, isso foi a gente, Rings. Usa aí, ah, vai. Vai para o Usa, Rings, Rings, Usa, Rings, Usa. É, Rings, Usa. Só os boys, eu vi os todos fortes, fortes. Travis Scott, Klausa. Šķiet, tāda normāla parota minkā, tāda sēdā gan no Rīgas domas. Kūze, Mūris, Barsiks. Labs reklēns šeit. Gatavi? Tā tikai pēc nekādā vasarā, sarunāts. Jā, lai raud meitenes. Čaļi basketbola laukumā neraud. Kas izspēlē mūmu reklēzē ir uzmetat kapeiku. A bomba ir? No turn. Varam sarunāt bombu? Varas atstājā. Nojās mūsu bomba. Reku bomba čādē aiziet. Ko mēs darīt, ja mums nebūtu Jānis Āris? Kāļi aplausu viņiem. Aiziet. Un sākam 12 finālu ar tādu labu salskanos kojas uzsaušiem. Ko mēs darām? Atceramies! Viņš saka, ko mēs darījām vakar, atceramies. Nē, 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 šis mēs, ko mēs darījām, atceramies. Respektīvi, nu šeit kaut ko baigo izdarīt pirms spēles. Labā aizsardzība, labā aizsardzība. Sārgājiens un mazais ķipars. Minkas šitie tādi ritīgie lauki. Minkas ir, mēs tevi zinu. Ar nākiem ieķerties. Jā. Jūtis papaks, slovs, 20. Numuriņš precīs. Es jau runčis. Vidīgs runčuks. Labi piespēlī. Un mūdzo. Viņš jau var pišķi klusāt. Paskos, kāds atbalstītāji arī. Kolektīvs tik. Pišķi, jā, tā visi. Ieklausies ar tabo. Rīgas, Rīgas. Spēles bija arī ļoti labi. Arī Rīgas atbalsta, kas būs. Salaspils bojas. Ko jūs esat vietenis? Salaspils, kas nezinu? Pa Salaspilu. Un tad vai kaut ko kopīgi uzbļaujiet. Un tur pie tā balās jau gan Rīgas Rīgas atbalstītāji. Tas bija precīzi smetiens vai patīk viņi? Precīzi smetiens? Ok. Es vēl tas 2-1, vadība Salaspils. 42. Numuriņš, Dēvs Bērdāns. Un tās trīs tūpēties precīs! 4-1, un 12 grupā šobrīd vadībā izvirsās Salaspils boys. Lāčuk smēķina atbildēt precīs, trīs tūpēties neizdodas. Un 5. Ugunīgais. Aiziet hop, labs drībuls. Mīkāns iestum viņš žodziņā. Vienu piespēlēt otru un... Mēģins nav precīs. Rīgas Rīgas tagad uzrukumā. Pērkāls. Galvenais mums ir atbalsts, atbalsts, atbalsts. Ļoti patīk, pasniesoties. Vakarā bišķi vairāk. Un mēs gājām kāds atbalsts. Vienam U12 grupā. Tomēr, labi, tur tā. Bumbas pārnaudi. Tur viss kārķībā savus pils buikām. Rīgas Rīgas, kā iesvēs kā. Ieskrāpēs, neieskrāpēs. Lai kaut kas šajā uzrukumā. Labi, sērs ar bumbu. Tā, piespēlīt un... Vēlāk, mēs mēģinās rezultāts 5-2 Salaspils vadībā. Plus 3. Jā, gadās arī tā. Čaļi, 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 paši piekārto. Labi, aizsardzību Salaspilī. Nekā iespēja uzbrukt, un izvedās labi piespēli metienu vietā. Tā mūga. Mēliem palīdz.
labi noblokē metienu. Izdriblē ārā. Agresīva aizsardzība spēlē Sāvaspils. Nesitam ar elkoņiem, turam. Neķeramies apkārt, spēlēm aizsardzībā Zolīdi. Atkāpjās, vēl viens trīs momentiens, nav precīzs. Sāvaspils burtiski uzvilkusies. Skrien pakaļ, tālāk viens minkārts otram Runčukam. Piespēlēt uz apakšu un Lāčuks. Nav precīzs. Otrs minkārts izsīn bumbu un rezultāts 5-3. Oj, iepriek. Kādā saurumā. Rīgas minkas no distances. Esā. Bungi Sāvaspils boys! Labi. Andrei. Šais viens vai motīvs varētu paņemt priekš kaut kāds keto himnas. Jā. Cik ilgi tu būvo? Visu dienu. Apsies. Pārstāties numeriņš iznācis laukumā, lai mainītu spēles likteni. Dairis Bernāns kļūdās, ne, bet Dāvis Bernāns, 4. numeriņš. Tu spēlās apušas lielu vīru. Oj. Sakrītojam visi trīs virsū, bet tikko tā izvēlēs ikas sauru vietkūnes vedēts. Jāmet ar soli vienas. Trešais numeriņš. Nav precīzs. Sāvaspils pirmie pie bombas. Atspiežu. Aizsūt mājās. Runčuks. Kūzjā. Un mūris aizsardzībā. Tomēr mazais špingelēts viņam tiek garā. Un precīzs smetiens 6-4. Kādāk ar atspiežu. Kādās emocijas. Ajajajaj. Vadībā ir Sāvaspils. Vadībā ir Sāvaspils, jā. Sāvaspils tieši tagad arī atjābūtu. Cīnamies līdz galam, viss. Laidāt pakaļ laukumā. Laidāt pakaļ laukumā. Uzklūtīgi minkāni. Un minkāts. Tomēr izkapā bumbu. Ar nadziņiem. Izvēlkomies mainējiem. Ieķerās ar saviem netītrajiem nadziņiem. Jā, bet mazliet pīķēji cīnās. Minkan. Kārtās ar otro. Nesanāk. Un atkal apcīs. Un sers. Nedeg pirmais līdz bumbai. Tā. Jo, sots uz trīs punktu metiena. Divi jāmet. Slovāk aiziešu šito laukumu pusi. Ir trīs reizes un jāno virsu. Jā, nekādi jau lokalu 12 fināls. Sāvaspils boys, bet Rīgas minkām. Un es jūtu, ka man vēl sliktu, ka mēs rītēm. Uzvarums rīt. Nu, baigais kapiņš mums liet vaļā. Rezultāts 6-4. Finās ar mērā tā kā Sāvaspils boys formas. Tāds liespojies, bet ir kas. Tagad no ārpuses 5. numuriņš. Mēs sanāk tur... Oj. Klausies atgādīt tā kā cīņu par biedrīti ceļojumu uz Ļujā. Tas nav nekāds biedrīti ceļojums, nevienkārši cīņu, man liekas, par ceļojumu uz Marsu. Atceramies, ja, ka Džeki neraud laukumā. Kāpājam, viss kārtībā. Un lielais kakāns. Tur caur gājienā izsit viņam bumbu.
Kaut kur mums ir tālais valdījiem. Un ko tā, man nekas Raimond tev jāuzdied, jo ir bišķi tā apklusums mums pēc DJ Fultz. Tad mēs lietam, jā. Vienkārši finās tik skaļš. Saliks sārvainā, un tur garais persiets. Jēēē, 5, 6 rezultāts. 5, minkāns. O, vīzliet cauri, mazīgās trīvās. 7, 5. Ola! Rīgas Rīgas, tagad ar bombu. Un kā ar pusi tūri, precīzi! Iešnāk slāpi! 7-7, jā? Rezultāts neizšķirts uz tāpo. Tagad tiešāk no Rīgas Rīgas ar bumbu vēlreiz. Brīvus uz 3,5 metiem līnijas. Šoreiz gan garām, bet tur tornis ir apakšā. Un labi, bumbu augā. Ļoti labi skatīšu, prieks skatīties. Un tā aug sportisti. Stāsties vēl tālāk. Pilnīgi brīvs metiens nepārdzīzi. Ojojojoj, 9-7. Nu ko, vēl 2 punkti. Vēl 2 punkti jau 12 grupā. Šķirlīts uzvarētājiem, Salspilk. Lācības neizšķirās par 3 metienu. Meklē iespēju uzbrukt. Ojojojoj! Minkāns atbild! Salspils! Kas te notiek? Kas te notiek? Kas te notiek? Būt jums finālā. Tagad ir jāsats, bojuši tagad ir jāsats. Tas ir fināls, tās ir emocijas. Tie ir skatītāji, kur atbalsts savējos. Jā, nosēt ir. Kuzjā! Mēģin izspēlēt Rīgas Minkas uz brīvu metriem, kas arī izlodās šoreiz plus. Ja nav, tad vienkārši čīzburgeru. Nu, ko jau tieši Minkāra bumbu? Izmāra tagad iespējies cauri. Soc. Kur? Soc. Soc. Nedaudz iesvarā pauzes. Tas ir. Un citādāk jau baigi uzkvaršam. Iespējams, viens no skaļākajiem fināliem geto basketu vēsturē. Jāreiz brīvs uz distanci. Varētu uz dakteri pasaukt šeit uz... Kur viņam jābūt? Rekur, palādu. Tā ir cīņa pa katru centimetru. Un 12 finālā starp Salspils boys un Rīgas Mikam. Rezultāts nešķirts. Abas kolās tīri teoretiski vienu metienu atālumā no uzvaras. Iet cauri Salspils. Nepacīgi bumba atkal Rīdzniekiem. Tur regulē uzbrukumu lielais vīriņš. Kūtas pietais tālāk 42. Vēl viens blocīčs. Mēģinās iet cauri, būt pa vienam punktam. Otrā iespēja un precīzi 10-9. Rīdzinieku vadībā. Tagad Salspils jau ar bumbu. Iespēja uzšaut, viņi robočē. Tur vasalik 3 rīdzinieki, kas uzskrien virsū. Nu jau teoretiski tiksiet viena, bet ir atāma. Precīzi! Un līdz ar to spraigās tiešām, kā Raimonds teica, iespējams skaļākajā finālā. Rīgas Minkas uzvar. Salspils boys un kļūst par šodienas uzvarētājiem. Grupā. Apsveicam puiši. Malači. Tiešām ļoti patīkams kapiņš skatītāji. Vēlreiz aplauzi. Visi tie varētu noskaidrot vēl trešo vietu. Trešā vieta.